Re, viss ēters ir te! Divi pandēmijas gadi attālinātās mācības un saspringtā emocionālā gaisot ietekmējis mūs visus, arī pedagogus. Kā īsti jūtas skolotāji, kā redz sevi šajā profesijā, par to izglītības uzņēmums Lielvārds veicis pētījumu. Un šodien par rezultātiem informēs plašāk. Bet pirms tām uzņēmuma vadītājs Andris Grībuss ir pie mums uz interviju. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ja es saprotu, ka tiešām pētījumā iegūtie dati ir unikāli, jo šādā veidā šī aptāja veidot, apkopot šie dati pirmo reizi. Kā tad jūtas un sevi redz profesijā skolotājs Latvijas vidējais? Jā, tātad veidojot arī šo pētījumu, mums bija svarīgi arī apzināties kopumā šo situāciju, jo skaidrs, ka mēs šobrīd dzīvojam zināšanu ekonomikas pasaulē un arī Latvijai kopumā nav tā, ka mums ir bagāti ar derīgiem izrakteņiem. Faktiski cilvēki ir mūsu vienīgais kapitāls. Un liela daļa no globāliem pētniekiem norāda, ka izglītības kvalitāte ir tik laba, cik labi ir skolotāji. Un viens ir skolotāja zināšanas un prasmes, otrs ir tā vide, un, kurā viņi strādā, atbalsts, motivācija un iesaist. Un līdz ar ko mēs uzsākām šo pētījumu skolotāju balsi, lai pajautātu pašiem skolotājiem. Tieši tā, kāda tad ir viņu ikdiena, darba gaita, kāds ir viņu noskaņojums, kādu atbalstu vai viņi jūt no trešajām pusēm, skolēniem, skolēnu vecākiem, kāda ir viņa profesionālās pilnveides iespējas un arī digitālās prasmes. Varbūt tāds būtiskākos akcents iezīmēt. Mēs saprotam, ka, diemžēl, ļoti iepriecinoši šī pētījuma rezultāti nav. Ir liela daļa Latvijas skolotāju, kuri atklāti teica, ka viņi jūtas demotivēti. Jā, pētījums par cik tās ir 5 tēmas, viņš ir tāds plašāks, bet ja mēs skatāmies tieši par darba gaitu un to ikdienu, tad tas, ko ja mēs pieņemam, piemēram, ka tāda normāla darba nedēļa sastāv no 40 stundām, tad 46% no skolotājiem ir norādījuši, ka viņi strādā vairāk par 40 stundām un krietni vairāk. Un turpat katrs desmitais strādā. Norādīs, ka strādā 57 stundas un vairāk, tātad, lai paveiktu šos visus savus pienākumus. Un skaidrs, ka tātad, tas, protams, var atstāt un atstāja ietekmi uz šo izglītības kvalitāti un arī uz noskaņojumu. Skaidrs, ka skolotāji arī ir atbildīgi un tad, attiecīgi, lai paveiktu šos pienākumus, vēl atņem laiku no ģimenes atpūtas, hobijiem, kas savukārt arī nav, ja mēs runājam par tādu labbūtību, tad šo disbalansu izjauc. Un skaidrs, kad arī pieaugušās gan Covid laiks, gan arī šīs te pārmaiņas, gan arī tas noskaņojums par to pieaugušo spiedienu izglītības kvalitāti. Skaidrs, ka un arī, protams, jau skolotāji vēsturiski jūtas teiks, finansiāli nenovērtēti. Tas kopā rada šo te datus ja, un emocijas, ka trešdaļa skolotāji jūtas demotivēti. Jā, mums pēc brīža uz sarunu pievienosies izglītības un zinātnes ministre Anita Muižniece noteikti arī par šo atalgojumu. Protams, mēs jautāsim un citiem tematiem, bet ja mēs vēl runājam par, jūs arī pieminējat pandēmijas laiku, tehnoloģijas attīstījās, arī pedagogu ikdienā tehnoloģijas ienāca ar ārkārtīgi strauju lēcienu. Kā skolotāji vērtē tehnoloģiju nozīmi savā darbā un kāds ir viņu digitālo prasmu pašvērtējums šobrīd? Jā, nu šī ir tā daļa, kas savukārt vismaz mūs pozitīvi pārsteidza, jo, kā mēs redzam, un datos parādās, ka lielākā daļa, 88%, norāda, ka tehnoloģijas uzlabo viņu ikdienu, uzlabo viņu efektivitāti un produktivitāti. Nu, kas savukārt ir tāds labs signāls visiem tiem, kas izstrādā tehnoloģijas vai izglītības tehnoloģijas, ka tas ir lauks, kurā attīstīt un skatoties šiem datiem, veidot daudz vairāk digitālu produktu, kas iespējams un cerams kaut kādā laikā atvieglos skolotāju darbu, kur tehnoloģijas varēs daudz lietas izdarīt, teiksim, viņu vietā, kur šobrīd vairāk tas manuālais darbs. Un vēl viena lieta, kas arī parādās, mēs pajautājam, kas jūsuprāt, kas jums kā skolotājiem būtu kā tehnoloģiskais nodrošinājums šobrīd vajadzīgs. Un lielākā daļa no tiem datiem, jo tur varēja izvēlēties vairākas variantas, norāda, ka tieši skolēniem iekārtas, planša datori, portīvie datori, mācību platformas, tas ir tas, kas viņiem ir vajadzīgs. Mēs daudz runājam, protams, par skolotāju prestižu. Bieži tiek piesaukts Somija kā tāds ļoti pozitīvs piemērs, kur skolotāji ir ļoti novērtēta profesija, ar lielu konkurenci vispār kļūt par skolotāju. Un skaidrs, ka tas ir atalgojums, prestižu, daudz dažādu faktoru. Ļoti garas diskusijas temas tas noteikti būtu, bet tā pavisam kompakti, jūsuprāt. Kas šobrīd būtu pats galvenais, kas būtu maināms, uzlabojams izglītības politikā
un procesos, lai vairotu skolotāju labbūtību, profesijas prestižu, motivāciju celt. Līdz ar to tas arī ietekmē darbu, protams, un attieksmi pret darbu. Jā, jūs piemērtie piemēri ir ļoti pozitīvi piemēri, bet es domāju, ka teiksim, mums viena lieta, ko vajadzētu kopumā kā sabiedrībai apzināties, ka skola kā organizācija nav atraujama no globālā darba tirgus. Un visi tie paši aspekti, kas attiec uz citām organizācijām, uz uzņēmumiem, uz nezinu, jebkurām organizācijām strādā tieši tāpat arī šeit. Ja, un ko, kā mēs redzam, ja mēs nerīkosimies, viena lieta, ka mēs zinām, ka tie dati ir tāda, otra lieta, ka mums attiecīgi ir jārīkojas, lai mēs spētu veicināt šī profesijas prestižu un piesaistīt jaunos, jo šodien mums jāsaprot ir, ja tātad, kā mēs redzam, ka jauni skolotāji nav neienāk skolā, un šodien faktiski skolai kā organizācija ir jākonkurē ar jebkuru uzņēmumu, ar jebkuru organizāciju, ar jaunu uzņēmumu, ar IT uzņēmumiem, ar startiem, un tur strādā un darbojas visi tie paši pamat principi, un mēs nevaram pieņemt, ka skolotāji vienkārši visu laiku automātiski kaut kā parādīsies. Nē, mums pie tā ir jāstrādā. Un skaidrs, ka, protams, vēl ir arī tāda būtiska aspekta, ka vecāka attieksme pret skolotāju, kas savukārt ietekmē arī bērnu attieksme gan pret skolotāju, gan pret mācībām. Un, ja gribam labus rezultātus, noteikti arī jāmudina ģimenēs pašās padomāt par to, ko runā par skolu un ko runā un kā attiecas pret mācībām, vai ne? Jā, un es domāju, ka strādājot arī ilgtermiņā, nu skaidrs, ka vislabākā reklāma tai profesijai ir, jo mums priekšā ir, nu, apmierināts un ar savu darbu apmierināts pedagogs un tie jau skolēni, kas ikdienā to visu redz. Nu, ko, paldies, ka šorīt ieskicējāt šos virzienus. Plašāka prezentācija un ar ekspertu diskusiju tātad šodien jūsu uzņēmumu Facebook lapā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies.